Startautiskie svētki mums ir saņemti skaidrs. Tāpēc mēs apsveicam to, ka jūs esat ieradušies, ka jūs šeit valdīsiet ēdienu, dērienus, skatīsieties labu teātrinādi un priecāsieties savā dienā. Nu, kā jau visos startautiskos svētkos, protams, es saprotu arī šeit pie mums uzticamā startautiskā biedrībā un arī, teiksim, nopietni priekšnieki, vadoņi un tā tālāk, un lai tad visiem labi veicās. Kas tie par svētkiem, ja nav arī kāds pagodinājums. Un tā kā, domāju, Garkalns seņori vien no aktīvākajiem, un, kā teikt, mierīgi mums šeit sēdēt neļauj, tad arī viņiem par to darbu domu grib teikt paldies. Un laikam pirmo mēs, Mārtiņ, tad sveiksim Reimans kundzi. Labi! Bet labas. Ne tikai uz dienas. Nu, paldies! Tā ir mūsu vienu deputātu un domi tā nolēma, ka neko darīt. Mēs tikai dienas izpilda. Atkal sarādinājumā. Runas vīrums. Ināras kundze visi zina, tā kā viņa šeit darbojās ilgi un dikti, bet viņa nav vienīgā, kas šeit tik ilgi un dikti darbojās un neļauj mums mierīgi sēdēt. Tātad, man liekas, nu cik es esmu šeit un cik ir Mārtiņš šeit, mēs vienmēr zinām Eleonoras kundze, kur arī vienmēr šeit darbojās. Apskaužu visā Latvijā, kādi ir mūsu dūmi.
domes darbinieki, kad viņi mūs ļoti atbalsta. Vēlreiz paldies! Tā kā aprāvos, jo vai tad tas ir labi,
ja nevar atrast neko sliktu, un kā ir tev? Nu, lūk, vai tas ir labi, ja nevar atrast neko sliktu? Nu jā, kad tu esi sasaistīts, tu zaudē spēju brīvi paust savu viedokli. Brīvi domāt? Jā, nu to tu vari. No rīta mājās pie kafijas galda, rīta ziņas klausoties. Lielvalsts nākādīja dinozaurus. Dzīvība ir bīstams, milzīgs ķermenis un ļoti maza galva. Virs zemes nav taisnības, dūrei tik spēks. Draugs Eduardi, tagad citi laiki, cik mazas dūrītes ir šodien lieliem vīriem. Cik apkoptas un tīras, ne melnumais nadiem, ne plausās skabarnu, ne tūls. Nu, tik maigas dūrītes, kā bērniem, bet taisnības, kā nav, tā nav. Virs zemes nav taisnības, dūrei tik spēks. Draugs Eduardi, tagad naudai vara. Tā ļaužu skolotus par smiekla vērtiem dara. Bet neskolotā sirdis ieskaudina. Un nebrīnies, ka tevi neatvinas. Ja tagad jāpat prātā citi vīri, kam labus apsēsties pie dzīru galda, kam rokus spiest, kam iet ar līkumu, un kuram tuvāk spiesties. Pat svētie tēvi ap šiem galviem snaikstās. Un kā ar vien aiz durvīm, paliek viens neieaicināts, un viņa vārds ir Dievs. Ir tāda lieta, ka tagad ir saucamais soundchecks, un tev jārunā vienlaicīgi vienmēr, lai kāds redzētu līmeņus tajā galā, vai izvērtīgi, nu tā, skaņi. Pieskaļot. Jā, tieši tā. Kā, vai tā? Tā, kur reiz? Nu, jau viss esam skaidrs. Jābļauj. Jābļauj. Labvakar, Rīga TV 24 skatītāji, ir pienācis šīs skaistās dienas vakars, 21.30 un laiks redzījumu un tieka vizija top 9, kur ietverošu kā ierasts apskatīsim visu to aktuālo internetu un tehnoloģiju pasaulē. Arī šoreiz to nedarīsim mēs divatā vien jūsu skatītāju un es jau, bet arī iesaistīsim mūsu studijas viesus diskusijā par to, cik iedzīgs vai neiedzīgs ir šīs sarunas tēmas. Šoreiz mums studijā pievienojušies ir Garkalnes novada pašvaldības preses sekretārs Mārcis Bauza Krāsniņš un tautās plaši zināmais bārda Langstiņu šerifs. Nu, sveicināt, kungi, kā klājas šajā novakarē? Vai lietus netraucē, vai rudens netraucē? Nē, man personīgi neko. Nē, es no cukuru netaisos izkust. Rudens ir rudens. Rudens katru gadu atnāk, un rudens ir skaists savā veidā. Kā Garkalnes novadā tiek sagaidīts rudens? Vai viss dodas sēnēs, vai neviens vairāk mežos nemēslo?
Kā tev, kā tev šķiet? No, mēs no tev esmu sēņotāji pat. Savu putelīti jau atsētā vai tā. Nu, bet nekas kā laika varbūt sapratis, ka tas nav pašstaigojot un redzot citāds status mēzlas. Tāpat tas galvenā jau kaut kas jābūt cilvēkam. Nu, tad jau apskatoties, ko kāds sēņotājs atstājas, arī tas viņiem būs. Tā kā mācība. Kā mācība, kā piemērs, jā. Es personīgi reizēm, pat ja sēņi nav ko lasīt basu, mēs uz mežā. Tāpēc man tas sākārtīgi nepatīk, ka šie meži ir piesārgoti. Kungi, vai jūs atpazīstat to, kas man atrodas aizmugurē? Vai varbūt ir kaut kāds minējums par to, kas tas īsti ir? Roboti. Kas te varētu būt labi vai slikti roboti? Laikam kā labi. Nu, katrā ziņā es... Nē, nu, es zinu, kas tas ir. Tas ir Androids, tas ir trešais brālis Windowsam un Macintoshom. Nu jā, nu, ja ne brālis, tad vismaz... Nu, konkurence. Konkurence pavisam noteikti. Bija challenge, un tā ietveros cilvēki vienkārši ievieto šādas te fotogrāfijas bez tāda īsta pamatojuma. Ko jūs domājat, kungi, par to visu? Nu, vai neiet pamazām tā pasaule pilnīgās iestām? Nu, par to noteikti. Agrāk, pa piemēram, vispār uz skatu, ja kāds kāp, tad bija obligāti, jā, tētam bija tā kā pienakās uzvalkās slipsitējiem tauriņam, un tagad plikām nabam. Jūs esat kaut ko tādu pat novērvējis? Kā, tad tagad beigās kaustējas, paskatīties tikai. Tā pašiem pliks nēdērs reizēm atbūt uzstādījumā. Nu, man tā beigās, kad tu pieprastēji plikstēji, kad, bet man ir apģērbs, tāpēc, kad tam onkulīm. Man jau pašam savu dubļonku ir. Kāds ir jūsu viedoklis par vietāliņiem? Man bija viens stāvruns un labāk, ka man netraucē. Ja tur ir kāds piezvanījis, tur ir neatbildētas zvans. Ja gribas atbildi, negribas nezvan. Bet video kaut kāds šitos te vietos iekāp mežā, te momentā kāds zvana. Bet zvaniem arī uz pārstu. Tur raucē pašdarbību. Tās nav ritīgi. Tā kā izziņas arī nepatīk. Nu, kā tur izziņa? Nu, izziņas, zinu, vispār televizors ir, radio, tur visas ziņas nakārto. Kanādā izsoļu portālā Craigslist nonāca pavisam interesants piedāvājums. Jums ir iespēja iegādāties burciņu, kurā atrodas aktiera Kevina Spacija iepūstā elpa. Kā ziņos, tad šī elpa burciņā nonākusi 1999. Gadā filmas American Beauty uzņemšanas laikā. Toreizējais burciņas īpašnieks esot palūdzis personīgi Kevinam Spacijam iepūst elpu šajā burciņā, lai pēcāk šo burciņu uzdāvinātu mātē. Diemžēl pēc tam, kad māte ir atvadījusies no šīs dzīves, respektīvi mirusi, pats dēls ir izdomājis, ka ko viņš ar to burciņu darīs, labāk viņu pārdos interneta vidē. Un nu lūk, jums ir iespēja kļūt par šīs burciņas nākamo īpašnieku. Vai jūs uzticētos kaut kam šādam? Galīgi ne. Vai jūs būtu gatavs iepūst šajā tā glazītē, lai es vēlāk to varētu izsolīt redzījumu skatītājiem? Man nebūtu iebildumu iepūst šajā glazītē, bet vai jūs varēsiet to pārdot, bet droši vien, ja jau ir aitas, tad ir cirpēji. Nu, tad mēģinam. Tiks pūšam iekšā, un būs visas garkalnas altas. Jā. Jaunieši, nākamajos redzījumos jau izzināsim to, par kādu tieši summu varēsim iegādāties šo te elpu no pašas garkaugas un langstiņiem, bet tālāk pievēršamies jau tā pirmajai vietai un, protams, parunāsim par to, kas gan ir šis te langstiņu šerifs, kur tas nāk, kur tas iet, kā tas radies un tā tālāk un tajā pēc.